Vairāk jaunās vienotības deputāti piedāvāja alkoholiskos dzērienus veikalos izvietot tā, lai pircēji alkoholu un tā preču zīmes nevar redzēt. Mēs arī paskatījāmies, kā ir citās valstīs, piemēram, Īrijā plaukti pagriezt otrādāk, kur ir šī gludā siena pret tirdzniecības zāli. Un līdz ar to tas ir tikai kā apgrozīt plauktus. Alkoholisko dzērienu redzamības mazināšana tiešām ir viens no efektīviem soļiem, lai samazinātu patēriņu. To mēs redzam arī no starptautisko pētījumu rezultātiem, ka produktu redzamība būtiski ietekmē patērētāja izvēli. Un samazinātos impulsīvu pirkumu skaits, ja alkohols būtu īpaši jāmeklē vai pat jāpaprasa, iebilda nozare. Nav alkohols veikalos dabonams visur, viņš ir atsevišķās nodalītās zonās. Bet deputātu vidū nebija vienprātības. Es arī pilnībā konceptuāli atbalstu šo priekšlikumu, ka redzamības ierobežošana, es arī brīnos, kāpēc tas nebija sākotnējā pamatpakāpja piedāvājumiem. Tas liekas daudz būtiskāk par vienu otru priekšlikumu, par ko mēs bijām diskutējuši pārējos lasījumos. Izskanēja arī satraukums, ka mazie veikali šo prasību dēļ varētu atteikties no pārtikas tirgošanas, bet pielāgot veikalu un pārdot tikai alkoholu. Iedomājieties, alkoholam kaut kādas žalūzijas vai es nezinu, vai kādās, kas tais seifos tas alkohols. Tas tiešām var novest pie tā, ka maziem veikaliem būs izdevīgāk varbūt tās tirgot alkoholu un cigaretes, bet nevis pārtiku. Lēmuma pieņemšana komisija gan šodien vēl atlika, dodot laiku tā izdiskutēšanai. Atgādināšu, ka iepriekš komisija lēma virzīt likumā izmaiņas par alkoholu tirgošanu personām, kas sasniegušas 20, nevis 18 gadu vecumu, to noraidīja Saeimā. Šodien skatīts priekšlikums, kas nodalītu stipro no vieglā alkohola. No 18 gadiem varētu iegādāties alu, vīnu un raudzētos dzērienus, kuru starpā ir sidrs, dzirkstošais viens šampaniets. Savukārt stipro alkoholu, kas arī nodara veselības ziņā lielāko kaitējumu, to mēs atļautu tikai no 20 gadu vecuma. Labāk, lai patērē vieglo alkoholu nekā stipro. Te arī pašā nozarē nav vienprātības. Nav labāk vai sliktāk alkohola. Alkohols ir alkohols, ja etanols ir etanols. Ja jūs arī atbalstīsiet šo priekšlikumu, mēs, kā asociācija, kāds no mūsu biedriem, iesu satversmes tiesas un šafstarīdēs. Sevišķi lielu baigat sajūties par savu mēģinu. Bet nu labi. Šo jautājumu Saeimas komisija sola šķetināt vienrudenī. Komisijā tāpat šodien vēl nelēma par priekšlikumu noteikt aizliegumu reklamēt bezalkoholiskos dzērienus, kuru preču zīme tiek izmantot arī alkoholiskajiem dzērieniem. Vita Anstrate, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.